Mēs raidījumu noslēgsim ar Jastru Brazīlijas karnevālu. Pat jābrauc neko nebūs. Ja? Vismaz Latvijas televīzijas skatītājiem noteikti. Vismaz šorīt arī. Ja nu vienīgi skatoties un kļūs pa karstu un gribēsies iziet laukā mūsu spirktajā februārī atvēsināties. Starptautiskā koncertšova komanda, kurā ietilpst arī pašmāja grupa Samba de Riga, sola uzburt īstus svētkus slavenā Rio de Janeiro karnevāla garā. Tas notiks otrdien, 7. februārī VEF kultūras pilī, bet iesāksim tik tiešām jau šorīt. Good morning! Good morning! Mums būs jāpaveicā arī dažiem māksliniekiem, kuri nerunā latviski, tāpēc pirmais jautājums, ko Karina droši vien pavaicās par to, vai vispār šis Nu, brazīliskais karnevālisms ierakstās mūsu skarbojos laikapstākļos. Yeah, the team has promised a great show in the style of the Rio Carnival, but still, you're not in summer, not in Brazil. Does this type of show fit into this weather of ours, like half winter? Of course. First of all, good morning, muito bom dia. So basically, the idea is to bring all the warmth from Brazil to this weather, you know, because the carnival in Brazil is in February, so it's the best time is to do in this month. Of course, in Latvia is still winter, but I think we are just bringing for this country a little bit of the sun of Brazil. So for people who will come on 7th of February, for sure, they will come out there a lot of warm, a lot of happy. They will forget about the winter, about the weather, you know. Jā, sakot par to, ka Brazīlijā šis ir īstais brīdis, jo tur ir vasara, un februārī karnevāls arī tradicionāli notiek. Nav starpības uz kādu klimatisko zonu viņi dodas, jo tieši tas ir tas varbūt pasaknīts. Atnest daļiņu saules no turienes šeit, un arī 7. Februārī VEFā pavisam noteikti gan saule, gan laimīti būs tā, kas atspīdēs arī tiem, kas šobrīd ziemā ir iestrēguši. Jā, viņš ka aizmirsīsiet, ka ir ziema, ja aiziesiet tur. Es arī gribu noteikti pavaicāt par to, kas ir tie galvenie pilāri, kas šo show notur, ja, tā tehniskie varbūt. What are the main pillars of the show? How would you say? Let me guess, rhythm, dress and dancers? Dancers maybe, yeah? Or maybe some other. Yeah, we the idea about the show is to give all the flavors of Brazil. Of course, the name is Carnaval, but Brazil is not only the samba. Brazil have many rhythms, many flavors, many colors, many regions. And this is the thing that I want to give for the people who will be there. So you're not only will hear the samba, but also you're going to hear many other type of rhythms. So in this day, the main idea is to give the flavor of Brazil. And the most important thing is to make the energies. So the people who are going there not will only receive, but also they will give for us some very positive energy, because the beautiful thing about the Brazil is to mix. And this day we're gonna want to mix everything. Tātad ne tikai un vienīgi samba, ar ko būtu jāasociē šis karnevāls vai Brazīlija, bet enerģijas apmaiņa pirmām kārtām un tāds mikslis no dažādām stihijām, kur dažādas gan kultūras akcentas sastopas un ritmu daudzveidība, kas viss tiks arī piedāvāt šajā notikumā. Nu, tā kā nav jādomā, ka tas iefokusēsies kādā pavisam šaurā izpratnē. Par to vai ir kaut kādas barjeras noteikti, ja? Vai kaut kas tiek pielāgots un adaptēts, jo varbūt ne visur to tā var saprast. Is it understandable? Clearly, all over the world, some cultural barriers maybe do exist or not. I mean, do you locally adapt somehow your performance not to overdose the public who has not got used to such an energy force? So this is that's why the concert is very different from the others. When they bring something for other country, they just give straight the rhythm they play it. But because Brazil is very rich, we have different kind of moments. So it's have one moment for the people get emotional, one people for the people stand up and dance, one moment for the people just admire the music, so the people will not get tired of the performance, because they have many types of flavors. Daudz dažādu rakursu un garšiņu, un katrs kaut ko var atrast. Var stāvēt, skatīties, var aizdomāties varbūt ritmā, var diet līdzi, lekt un varbūt arī vicināt rokas kājas. Tā kā noteikti katram ir sava iespēja izpausties un nu, nebūs apdalīts neviens. Nu, nav tā kā kaut kādi īpaši lokālas adaptācijas būtu nepieciešams atturīgajiem latviešiem sākotnēm. Marijas, atvainojas, es gribēju arī jums veicāt par to, nu, to latvisko versiju. Vai ir šāda latviskā versija šādiem Brazīlijas ritmiem? Vai tā vienkārši ir? Nu, priekš mums arī Brazīlijas ritms arī ir ceļojums. Mēs arī mēģinām spēlēt dažādus ritmus no dažādiem Brazīlijas reģioniem, bet, protams, jāņem vērā, ka Brazīlijā karnevāls, nu,
ja mēs runājam par ritmisko pusi, tas ir simti, vairāki simti bundzinieku. Protams, šeit Latvijā tik liels bundzinieku skaits mūsu VF kultūras pilī, kur notiks koncerts, netiks savākts, būsim drusiņi mazākā skaitā, bet vienalga tas būs ļoti enerģiski, spilgti, ritmiski, un es teikšu, ka latvieši nav nemaz tik atturīgi. Viņam kļūs grūti parasti nosēdēt, sāk jau sēdvietās knosīties, drosmīgākie sāk celties kājās un kustēties līdzi. Jā, jā. Mums vajadzīgs kāds drosmīgs cilvēks, kas pieceļās un sāk, un tad aiziet visiem. Jo tiešām gribas pabrīdināt, ja nākat, droši celieties kājās, dejojiet līdzi, dziediet, jo tiešām Brazīlijas ritmos un melodijās ir grūti rāmi nosēdēt. Tā ir. Nu, tūlīt pat mums būs iespēja par to arī pārliecināties. Tā kā laiks priekšnosumam. Okay. Thank you for the conversation and the floor is yours for the short preview. Thank you very much, guys. And I want to see you there also on 7 February, huh? Okay. Thanks for the invitation. We must still strengthen ourselves for this energy flow that is going to be there. Beautiful. You're beautiful. Welcome. Thank you, guys. Pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Ziguiriguidum, ziguiriguidum, vá, ziguiriguidum, ziguiriguidum, vá, ziguiriguidum. Papare rompera parambare, papare rompera parambare.